Thank you.
Kristaus Bajaras, Dmitrij Sergeja, Lord Number 2. Kristaus Bajaras, Dmitrij Sergeja, Lord Number 2. Kristaps Sāra, Būvis Kronenbergs, 15. laukums. Kristaps Sāra, Būvis Kronenbergs, 15. laukums. Jānis Norvēls, Renārs Teklājs, 7. laukums. Jānis Norvēls, Renārs Teklājs, 7. laukums. Thank you.
Sešpēc tā lauka viesnes jūs atnāk tagad pie rauta. Kaulaus, 12. augustis, 13. augustis.